Rīgas mākslas telpa šodien tika atvēlēta vienam mākslas darbam. Tas ir 30 metrus garš audeklis, uz kura ik viens apmeklētājs var izšūt kādu zīmējumu, ornamentu, vēstījumu vai ko citu. Šī darba aizsācējs ir itāļu mākslinieks Rubens Montīni, kurš tam devis nosaukumu Šī anonimitāte ir graujoša, un ar to ir apceļojis visas Eiropas Savienības valstis. Latvija mākslas darba veidošanā ir noslēdzošā. Jūs varat izvēlēties jebkuru vietu uz audekla. Jūs varat turpināt vai modificēt kādā citā valstī radītu izšuvumu. Šajā projektā mans nolūks ir runāt par dažādību. Tādēļ ir būtiski, ka cilvēks savus izšuvumus uz audekla atstāja dažādās vietās. Piemēram, Itālijā vai Londonā mums bija ļoti pieredzējuši izšuvēji, citur neprofesionāli. Tas viss sajaucas kopā, gluži kā dažādas valodas. Tieši tas arī veido Eiropu. Dažādība, kas apvienojas. This is what makes Europe, right? All this diversity that comes together. Montīni performance aizsāka pirms 7 gadiem, un šajā laikā Eiropas valstu iedzīvotāji ar izšuvumiem stāstīja par to, kas viņiem tobrīd šķita aktuāli. Performance notika gan prestižos mākslas centros, gan pilsētu laukumos, parkos un viesunamos. Pirmajos 3 gados vairāk stāstu bija par mīlestību un vietām, kur viesojāmies, bet tad sākās pandēmija un daudzi izšuva savu pieredzi par to. Te mums pie darba ir piešūtas maskas. Ir daudz tādu teikumu, ka mēs esam noguruši no koronas un tam līdzīgi. Vispār es gribu pacifiku izšūt. Pacifiku par zīmi? Pacifiku, jā, zīmi, par mieru. Tā kā tas tagad ir aktuāli. Performance Rīgas mākslas telpā pievienojas arī katoļu mācītājs Stefans no Nīderlandes, kurš šobrīd mīt Latvijā. Viņš audeklam vēlas pievienot savas valsts karoga krāsas. Es sajūtu, ka Latvijā nacionālā pašapziņa ir ļoti stipra. Es vēlētos, lai tāda būtu arī Nīderlandē, kur mums nav tamlīdzīgas identitātes izjūtas. Un tāpat es jūtu, ka mēs varam viens no otra mācīties, kā bagātināt savas kultūras. 7 gadus ilgās performances noslēgums gaidāms jau 23. aprīlī, kad 30 metrus garais izšuvums tiks prezentēts Kalsetas laikmetīgās mākslas muzejā Sardīnijā. Tas būtu brīnišķīgi, ja mēs ar šo darbu varētu atgriezties to zemju muzejos, kurās tas tāpa. Tā ir mana šī brīža ambīcija. Jānis Lādzis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.